No skata parasts busiņš, iekšā dronu vadības centrs. Aigars Loss stāsta, tas izveidots pēc konkrētu, jau iepazītu karavīru pieprasījuma. Iekšā ir divas vietas. Ja, tad viens ir tas, kurš vada dronu, un otrs ir tas, kurš apstrādā šo informāciju, kas ir saņemta. Strādā viņi divos virzienos. Vieni tie, kas ir izlūki, kam ir bišķiņi nopietnāk tie droni un augstāk lidojoši. Un savukārt otri jau ir, tā teikt, trieciena droni un nometēji. Viena no prasībām būvējot šādu mobilo dronu vadības centru ir jābūt iespējai ātri evakuēties. Strādājot šeit, šī konkrētā vietā, cilvēks var uzreiz ātri pamest šo telpu, ja nu gadienā tas ir nepieciešams. Tieši tāpat tās ir ar otru darba vietu. Viņi arī ir pie izejas, lai maksimāli ātri varētu evakuēties. Esam uztaisījuši maksimāli ergonomisku. Viņš strādā divās maiņās. Esam paredzējuši viņam vismaz 6 līdz 7 stundas absolūti autonomā režīmā. Tātad iekšā ir akumulātora sistēma. Busiņam paredzēta arī aizsardzības sistēma frekvenču slāpēšanai. Aigars stāsta, labai un ļoti vienkārši lietojamai ir jābūt nevien iebūvētajai sistēmai, bet arī pašam transportlīdzeklim jābūt tehniski izcilā stāvoklī. Tam nāksies pārvietoties arī pa bezceļiem. Šajā Ganta fonda sūtījumā šis nebūs vienīgais dronbuss. Dronu vadības centru uzbūvējusi arī draugu un kolēģu apvienība 12 plus 1. Buss būvēts brīvajā laikā vadoties pēc karavīru pasūtījuma un pašu iespējām. Arī te ievērots viss nepieciešamais – vairākas evakuācijas izejas un vairākas darba vietas. Mēs sadarbojamies ar vienu to pašu vienību jau vairāk kā pusotru gadu. Viss, kas pirms tam arī vests, ir pēc konkrētiem norādījumiem, vajadzībām. Dronbusu būvētāja stāsta, šādi mobilie dronu vadības centri ir ļoti vajadzīgi. Mēs nevaram paļauties, tagad domājot, tagad saņems Ukraiņi lielu starptautisku palīdzību un tad mēs pārtraucam, jo viņiem jau vajag šobrīd, tagad. Šodien no Rīgas uz Ukrainu līdz ar vienu no dronbusiem dodas līdz šim apjomīgākā Ganta fonda palīdzības krava vairāk nekā 150 000 € vērtībā. Tuvākajā laikā ceļā dosies arī otrs dronu vadības centrs. Aigars Loss, Latvijas televīzija.